Zenta ērgle, 15. Nodaļa, bez 5 minūtēm pieauguši. Otrās grupas meitenes ilgi strīdējās, kādas izlaiduma kleitas šūt. Tikai garās, tajās sievietes izskatās cēlas un neikdienišķas, kā īstas dāmas. Garie brunči pīsies pa kājām, ne padejot, ne paliekot. Ar īso kleitu var iet visur, uz teātri, uz sarīkojumu, ciemos, bet ar garo. Iekārsim skapī, būs līgavas tērpi. Vai tev jau ir ņēmējs? Mūsu manekenes izskatījās tik skaistas modes skatējas vakar tērpos. Atceraties? Man nekad vēl nav bijusi mugurā garā kleita, baiba sapņaini noteica. Meistara Liepa neiejaucās šajos strīdos. Vienu gan piekodināja, pārastās vai garās, bet visai grupai vienādas. Un izvēloties fasonu, neaizmirstiet, ka gandrīz visām šis tērps būs arī diplomdarbs. Dace, kurai grupā bija vislielākā autoritāte, bez liekas domāšanas izšķīrās par īso izlaiduma kleitu. Strīds no jauna iedegās par materiālu un krāsu. Visām vajag vienādu krāsu. Kādēļ? Baibai labāk piestāv zaļganie, Elitai sārtie, man zīlie toņi. Zināt, ko es izdomāju? Uzšūsim speciāli izlaiduma ballei garās kleitas no puķota Marikas auduma. Tas nav dārgs un pašreiz īsti modīgs. Kādēļ gan ne? Laika vēl diezgan. Bet meistrei nekā neteiksim, tas būs pārsteigums. Elita, tu esi vienreizēja. Vienojās, ka svinīgajam aktam visas šūs baltas parasta garuma kleitas, bet vakarā ieradīsies garajās. Noteikumi prasīja, lai katra diplomāte savu tērpu darinātu atšķirīgu no citām. Meitenes šķirstīja modes žurnālus, zīmēja modeļus, apspriedās, prasīja padomu māksliniecei modelētājai. Jūsu vecumā tērpam jābūt vieglam un romantiskam. Iesaku plānu zīdu, to var viegli sakrokot, savilkt, tā padarot tērpu interesantāku. Diplomdarba izgatavošanai bija paredzēta viena vienīga nedēļa. Katrai meitenei nācās strādāt pilnīgi patstāvīgi, bez ierastās meistares Liepas padoma un aizrādījumiem. Visas centās, jo zināja, no tā, cik labi pašūta kleita, atkarīga nākamā kvalifikācija un alga. Pirms diploma praksi audzēkņi pavadīja katru savā nākamajā darba vietā. Uzvelkušu vēji, galvenokārt puiši, laustin lauzās uz bāzes uzņēmumu tēvija, otro cehu. Tā priekšniece Mieze, pati kādreizējā šīs skolas absolvente, raudzījās, lai jaunajiem nenodara pāri, ierādīja piemērotu darbu, iesaistīja viņus uzņēmuma sabiedriskajā dzīvē. Nemazu lomu spēlēja arī labā izpeļņa, divreiz augstāka nekā nelielajos modes ateljē. Meitenes izklīda pa dažādiem ateljē un firmām, tēvija cehiem. Pirmo reizi baiba kopā ar Daci iekāja milzīgajā Rīgas tērpu namā, pa darbinieku durvīm, ne kā svešinieces, bet kā savējās. Lifts ātri vien pacēla 10. Stāvā. Plaša gaiša telpa, garas galdu rindas, pie tiem strādāja gan padzīvojušas sievietes, gan arī tāda vecuma kā viņas, klusi dūca elektriskās šujmašīnas. Apsveicu jauno maiņu, ceha priekšniece, Daces māte, sirsnīgi saņēma abas meitenes un ierādīja darba vietas, vienu otrai blakus. Strādāt sāksiet ar rītdienu, šodien Dace parādi baibai mūsu valstību. Dace no iepriekšējās vasaras prakses te gandrīz visus pazina. Es tūlīt nākšu, un viņa aizsteidzās aprunāties ar meitenēm. Baiba klusēdama atsēdās krēslā, kas turpmāk būs viņas, tāpat kā galds un šūjmašīna, tāpat kā šī plašā telpa ar puķiem gar sienām. Te būs viņas otrās mājas uz daudziem gadiem. Vai viņa spēs izpildīt to, ko no viņas prasa? Dacē labi, viņa acu mirklī spēja atrast kontaktu ar cilvēkiem, bet baiba kautrējās. Tādēļ arī viņai tik maz draugu, tikai Daumans un Dace. Sākumā būs pagrūti ar normu, bet vēlāk
Pēc pusgada jau tiksi līdzi. Tās meitenes, kuras mūsu skolu beidza pērngad, jau nopelna 150 un vairāk. Dace iztraucēja viņu no pārdomām. Ejam! No 10. stāva Ļeņina iela izskatījās kā šaurs, garš koridors, pa kuru nepārtrauktā virknē uz vienu un otru pusi virzās mašīnas un gājēji. Uz namu jumtiem kā mežs pacēlās skursteņi un televīzijas antenas. Kāda stiklotas jumta izbūves atvērtajā logā ar pīpi zobos sēdēja bārdains vīrietis, droši vien mākslinieks, virsvalks notraipīts ar krāsu. Meitenes viņam pamāja, bet mākslinieks domās iegrimis nemanīja. Interesanti būtu ar viņu iepazīties, paskatīties, ko viņš mālē. Es nekad neesmu bijusi mākslinieka darbnīcā, Daci ierunājās. Es arī ne. Lai paglābtos no neciešamās Jūlijas vēlmes, Baibe strādāja virtuvē. Nācās pasteikties ar kvalifikācijas darba aprakstu. Virtuves logi izgāja uz nelielu ēnainu pagalmiņu, šauru kā šahta. Te nekad neiespīdēja saule. Māte, patēvs un Rolandiņš apceļoja Latgali. Mātei Krāslavas pusē dzīvoja radi. Patēvs bija uzaudzis Daugavpilī. Dzīvoklī valdīja neierasts klusums. Ar gandarījumu Baiba pārlasīja savu diplomdarba recenziju. Darbs izpildīts saskaņā ar uzdevumu, precīzi un rūpīgi. Atzīme, teicami, darba aprakstu vēl vajadzēja sacerēt. Ievads īss padomju savienības šūšanas instrukcijas raksturojums. Grūtības nesagādāja. To varēja norakstīt no mācību grāmatas. Arī pašreizējais modes virziens daudzkārt pārrunāts. Netik viegli padevās izvēlētā modeļa zīmējums. Kleita iznāca tīri labi, bet meitenes seja izskatījās tāda kā debīla. Sabojājusi vairākas lapas, Baiba meta zīmēšanai mieru. Žēl, ka nebija Daumanta, viņam tas būtu viens rāviens. Pirmā prakses nedēļa bija tik noslogota, ka nekādi nesanāca laika apmeklēt draugu. Baibu pēkšņi pārņēma nemirs. Kā viņam tagad? Varbūt kas jāpalīdz, jāpārraksta kaut kas. Un ja nu viņam atgadījies kas slikts, kādēļ viņš tik ilgi nerādās? Dažam mīlestība uzbrāžas pēkšņi kā negaiss, sajauc ierasto dzīves ritmu, sagriež visu kājām gaisā. Pie Baibes tā nāca lēnām, un viņa to nepamanīja, noturēja par draudzību. Vajadzēja notikt nelaimei, ar Daumantu, lai meitene saprastu, cik dārgs viņai ir šis puisis. Pabeigšu materiālu aprēķinu un aizbraukšu, bet kaut kā neērti, Baiba šaubījās. Māte viņam laba. Vai brālis un māsa nedomās, ka es pati karos Daumantam kaklā? Vienalga, lai. Pie durvīm zvanīja. Baibas atrūkās. Kas gan pie viņas varētu nākt? Daumants. Spējā jūt uzplūdā, viņa apķērās draugam ap kaklu. Daumants ar veselo roku pievilka meiteni ciešāk klāt un noskūpstīja. Es mīlu tevi, es mīlu tevi, tā kā neviens uz pasaules. Un tu... Es nezinu, vai tā ir mīlestība, bet man gribētos, lai mēs vienmēr būtu kopā. Baibas lielajās, asaru pilnajās acīs, Daumants izlasīja to, ko nepateica vārdi. Daumants šo sarunu bija izdomājis neskaitāmos variantos, ko viņš teiks un ko Baiba atbildēs. Viņš bija gatavs pārliecināt, pierunāt, neatkāpties un cīnīties par savu mīlestību. Gadījumā, ja Baiba vilcināsies atbildēt, vai tāpat kā toreiz, kad viņi vēl bija gandrīz bērni, mīlestības vietā piedāvās draudzību, bet nu, kad Baiba pati, domās teikt tie mīļie vārdi, iestrēga kaut kur kaklā. Zini, es tevi šurp atbūru, patiešām, kā īsta ragana, es mocījos ar zīmējumu un domāju par tevi. Un es par tevi katru dienu gaidīju, kad tu atbrauksi, beidzot nenocietos. Bet es nu pat gribēju doties pie tevis, ko mēs stāvam priekšnamā, ejam iekšā, manēji aizbrauca. Tā tu viena? Nav bail? Ir, pirmo nakti nevarēju aizmigt, likās, ka kāds staigātu pa istabu. Gribi? Es palikšu, nebaidies, es tevi neaiztikšu. Es zinu,
Baiba pasmaidīja, ko tava roka? Dodes pamasēšu. Apkārt delnas locīta vai bija redzama, šaura, iesārta šūma rēta, bet pirksti, gan neveikli, jau kustējās. Daumans savilka tos dūrē. Boksēties tik drīz laikam nevarēšu. Zini, es pamēģināju zīmēt. Var, tikai ātri nogurstu, bet šūt gan vēl grūti. Nekas, gan ar laiku varēsi. Ārsts arī tā saka. Varbūt tu gribi ēst, man ir pankūkas, baiba pielēca no dīvāna. Paliec, Daumans viņu novilka atpakaļ. Parunāsimies, es slimnīcā gulēdams visu tūkstoškārt pārdomāju. Ko pārdomāji? Mūsu nākamo dzīvi. Zini, kad es tevi iemīlēju? 8. B, kad mēs kopā mācījāmies. Un kopš tā brīža es domāju tikai par tevi, bet tu jau toreiz mani... Nevajag. Labi, kas bijis izbijis, kad cilvēks kaut ko ļoti vēlas un nežēlo spēkus, lai tas piepildītos, tad parasti tas arī notiek. Es visus šos 3 gadus cerēju un gaidīju, kad beidzot notiks brīnums, un tu mani iemīlēsi. Un nu tas ir noticis. 10. jūlijs. Šodienu es atcerēšos visu mūžu, līdz pat nāvei. Bet ja nu tu kādreiz satiksi citu meiteni, skaistāku, labāku un gudrāku par mani. Nekad, ne mūžam. Zini ko, mēs abi esam pilngadīgi, aiziesim jau rīt uz dzimtsarakstu un iesniegsim dokumentus. Pēc mēneša jau būsim vīrs un sieva. Daumans nometās ceļos un ielika galvu baibas klēpī. Mēs būsim laimīgi, tu redzēsi, vienmēr visur kopā, priekos un bēdās. Es tev palīdzēšu mājas darbos, es visu protu, kartupeļu smizot, ēdienu gatavot, pat veļu mazgāt. Un atvaļinājumu laikā ceļosim, tik daudz, ko gribas redzēt. Beigsim skolu un prom uz dienvidiem, uz melno jūru. Negudrais, kādēļ? Brauksim ar gadījuma mašīnām, ēšanai aizdos manējie, telti dabūšu no kluba, ar mieru saki, ka piekrīti, kas tev vairāk velk, kalni vai jūra? Api, laižam uz Krīmu. Baiba ar pirkstiem virpināja Daumanta matu sprogas un klusēja. Kādēļ tu neatbildi? Man šķiet, ka sapņoju un bail pamosties. Nebaidies, neviens tevi nekad vairs nepazemos un neizkalpinās. Pats galvenais, ka esam kopā, ka mīlam viens otru. Es raušos kā zvērs, lai tev nekā netrūktu. Tu redzēsi, mums būs viss, dzīvoklis mašīnā. Tev, meita, man dēls, ne jau tūlīt, vēlāk, mums nav ko steigties. Fantazētājs, mums taču nav pat jumta virs galvas, pie manis nevar, patēvs un māte būs ar rokām un kājām pretī, pie tevis arī nav kur. Kaimiņu vecinīte, tā pati, kurai uzbruka bandīti, meklē īrnieku, viņas vīrs nu pat aizgāja pie senčiem, un večiņai vienai bail. Kā būtu, ja mēs abi? Cik tu esi labs! Baiba paņēma drauga roku un pieglauda sev pie vaiga. Tā būtu liela laime, tikt vaļā no patēva. Pēdējā laikā viņš tik pretīgi viņu nopēta, itin kā izģērbj un apvelti ar 2-domīgām piezīmēm. Vakaros, kad mātes nav mājās, mudina meitini izģērbties un likties gultā, bet pats neiet ārā no istabas. Šķirsta grāmatu, izliekas lasām. Vairākas reizes viņa aizmigusi ar visām drēbēm. Reiz viņa pamodās no sēcošas, tabakas smakas piesātinātas elpas un skaļi iekliedzās. Ku tu bļauj, muļķe? Uzmodināsi Rolandiņu. Naikovskis atrāvās no viņas sejas. Kas tā par modi gulēt ar visām drēbēm? Mātei par savām aizdomām baiba nav teikusi ne vārda. Viņa jau tā ir grūti. Patevs pēdējā laikā kļuvis neiecietīgs. Viņu viss skaitina. Ēdiens, ko māte vāra, viņas izskats un apģērbs. Kādēļ tu klusē? Vai tu negribi? Daumans satraucās. Es nezinu, tas ir tik negaidīti. Kur gan mums jāsteidzas? Pabeigsim skolu. Iekārtosimies darbā. Skolu pabeigsim pēc 2 nedēļām, un darbā faktiski jau esam iekārtoti. Tu baidies? Baiba pamāja ar galvu.
No kā? No manis? Nē, drīzāk no sevis pašas. Vai es spēšu būt tev laba sieva? Par to nebēdā. Es tev palīdzēšu. Ne jau par to. Vai tev jau kādreiz bija kāda sieviete? Daumans nodūra galvu un brīdi klusēja. Bija. Pagājušo vasaru. Tu tajā laikā atradies koncertceļojumā Sibīrijā. Tieši tajā brīdī uzkūlās Leons no mūsu kursa. Tu viņu zini, lai ejot līdzi pie baigi foršiem skuķiem. Paņēmām divus traukus, lai būtu vairāk drosmes. Tās skuķenes bija ar pieredzi, zināja, kas un kā jādara. Viena no tām jau pusgadu dzīvo pie Leona. Tu dusmojies. Daumans paskatījās uz Baibu un aprāvās. Baiba klusēja. Daumans aplika roku viņai ap pleciem un pievilka cieši sev klāt. Nevajag. Baiba viņu atgrūda un piegāja pie loga. Kā tu spēji mīlot mani, glāstīt citu meiteni? Redzi, vairums zēnu to neuzņem tik traģiski. Citi lien gultā pie skuķiem, lai pamēģinātu, kā tas ir, un vēlāk izlielās, lai viņus nenoturētu par zaļiem. Un tu? Es jau teicu, tu biji prom, kopā ar gomeļas puišiem, par kuriem tu tā jūsmoji, un tad es iedomājos, ka tu, ko tur taisnoties? Leons teica, ka skuķu pilna pasaule, nav ko bēdāt vienas dēļ. Nu un tad, pēc tam jutos kā apspļaudīts, es nekad vairs. Labāk būtu, ja tu tagad ietu. Nekur es neiešu, saki, ka piedod, nu lūdzu, kopš tās reizes pagājis vesels gads, un es to skuķi pat redzējis neesmu. Zini, Daumant, tagad es nevaru, parunāsim citreiz. Labi, es mājās uzzīmēšu to tavu modeli. Nākamajā dienā Daumants ar uzzīmēto kleitas modeli bija klāt. Es pa nakti daudz pārdomāju un sapratu, ko tu tagad jūti pret mani, bet ja tu man nepiedosi, bez tevis man dzīves nebūs. Daumant, nekad vairs nestrīdēsimies, norunāts. Daumants iedeva Baibai zīmējumu. Tā esi tu, kāzu tērpā, trūks tikai līgavas plīvura. Tik skaista, kādu tu esi uzzīmējis, es neesmu. Esi gan, un vēl tūkstošreiz skaistāka. Atļauj man uz kāzām nogriezt bizi, tikai par manu līķi. Tu esi tikpat vecmodīgs kā mana mamma, matu dēļ man katru rītu jāceļās pusstundu agrāk. Es pats sasukāšu un sapīšu, bet pa nakti tavi mati pārklās mani, kā sega. No Baibas dienas grāmatas. Es mīlu, droši vien es viņu iemīlēju jau sen, tikai pati to neapjautu. Daumants ir drošsirdīgs, stiprs un maigs. Vai skaists? Nezinu. Toms Sūna ir skaistāks, bet Daumantu pret viņu es nekad nemainītu. Meitenes mani apskauž Daumanta dēļ. Cik dažādas mēdz būt mīlestības, katram savādāka. Kādēļ precējās Dēzija? Droši vien seksa un daļēji arī aprēķina dēļ. Apmainīt savu jaunību pret nodrošinātu dzīvi un īgnu, piekasīgu vīramāti. Nu nē, mums ar Daumantu nepieder nekas, bet mēs tomēr esam daudz bagātāki un laimīgāki par Dēziju. Mēs paši veidosim savu dzīvi. Kā būs, tā iztiksim. Mūsu mājās skanēs smiekli un dziesmas, nesaticību un asaras atstāsim aiz durvīm. Vai noticis kaut kas labs? Tu šodien staro kā saulīte, dacu otrā rītā brīdi vērojusi draudzeni nenocietās. Apsoli, ka nevienam neteiksi. Mēs ar Daumantu vakar. Beidzot, apsveicu, par kāzām arī runājāt? Šonedēļ ejam iesniegt dokumentus. Laimīgā, mēs ar Pēteri arī kaut tulīt, bet viņa māte domā, ka Pēterim vispirms jāpabeidz universitāte un jākļūst patstāvīgam. Tas nozīmē gaidīt vēl 5 garus gadus. Pamanījušas meisteres nosodošo skatienu, meitenes apklusa un sāka cītīgi strādāt. Meistere bija gadījusies prasīga. Katru dienu viņa stingri novērtēja padarīto un atzīmēja žurnālā. Šos ierakstus ņemšot vērā
piešķirot kvalifikāciju, bet no tās savukārt būs atkarīga izpeļņa. Vecā labā formene, 3 gadus mēs esam bijušas kopā, sākot no pirmā līdz pēdējam skolas zvanam, ikdienā un svētku reizēs, un no es tevi uzvelku pēdējo reizi. Baiba, šūdama balto apkaklīti, domās sarunājās. Šodien pēdējais eksāmens. Daumans Baibu gaidīja lejā, pie ieejas durvīm. Kādēļ atnāci? Tev eksāmens pēcpusdienā, Baiba pārmeta. Gribējās redzēt tevi. Sirsniņa trīc? Drusciņ, Baiba atzinās. Otrās grupas meitenes pulcējās trepju telpā, pie darbnīcas durvīm. Rādīja cita citai pašdarinātos suvenīrus, kurus atstās skolai. Dace uzmezglojusi smalku, kaklā karamo rotājumu, Baiba izšuvusi salvetes. Bet es aizgāju uz veikalu un nopirku, Ina atzinās. Kas tad zinās, ja prasīs teikšu kapāti? Cik labi meitenes, ka skola pabeigta, es visas tās algebras un gramatikas krāsnī iekšā un uguni klāt, tagad tik sāksies īstā dzīve. Ko gribēšu, to darīšu, senči uz laukiem, es par Rīgu. No direktores kabineta iznāca eksaminācijas komisija. Pati direktore, vecākā meistere, bāzes uzņēmumu pārstāves, kāda sveša pēc izskata barga sieviete ar tumšām brillēm uz acīm. Kas tā tāda, Dace pajautāja meisterei Liepai, no proftehu pārvaldes. Visi sakāja darbnīcā, absolventi sastājās rindā gar sienu. Ierinda mierā, skaitīties, ziņoju, ka kvalifikācijas eksāmenam ieradušās 25 audzēknes, divas iztrūkst, attaisnojošu iemeslu dēļ. Jums pienācis pats atbildīgākais brīdis, jāparāda, ko esat iemācījušās. Novēlu jums attapību, izturību. Visu labi apdomājiet, nesteidzieties ar atbildēm, direktore teica, pasmaidīja savu sirsnīgo smaidu un ar acīm itin kā noglāstīja meitenes. Meitenes izgāja no darbnīcas. Pēc alfabēta tev Baiba jāiet pirmajai. Ej tu, Dace, es pēc tam. Otrās grupas audzēkne Dace Ērgle ieradusies uz kvalifikācijas eksāmenu. Dace nolika komisijas priekšā glīti iesietu darba aprakstu, suvenīru un izklāja uz galda balto kleitu. Dace Ērgle, grupas komjaunatnes sekretāre, deju pulciņa dalībniece, mācību un darba teicamniece, laba, saticīga, sabiedriska. Iesaku piešķirt 4. Kategoriju. Šūšanas apvienības tēvija pārstāve ilgi grozīja Daces kleitu, apskatīja vīles. Kādus nošuvju veidus tu zini? Vienkāršā, divpusējā, pretnošuve, robotā, Dace skaitīja. Un vēl, Dace klusēja. Platā divpusējā nošuve, pastāsti par divpusējo nošuvi, kā to veido. Sašuj vienkāršo vīli, malas izgludina uz abām pusēm, pēc tam no virspuses nošuj gar abām malām, ar mašīnu vienādā attālumā no savienojuma vietas. Meistere Liepa apmierināta pamājā ar galvu. Vai tu pati mezgloji šo kareklīti? Pati, ļoti glīts, vecākā meistere paslavēja. Paldies, var iet. Lieliski nostrādāts darbs. Priecājos, ka šī meitene strādās pie mums. Rīgas tērpu pārstāve paslavēja. Nu kā, meitenes saklupa Dacei apkārt. Normāli, nav ko uztraukties. Otrās grupas audzēkne, Baiba Baltiņa, ieradusies uz kvalifikācijas eksāmenu. Komjauniete, grupas kultordze, mācībās bez trīniekiem, piedalās mākslinieciskajā pašdarbībā, dzied ansamblī, klusa, noslēgta. Strādā mazliet pagausi, bet ļoti kārtīgi. Ierosinu piešķirt 4. Kategoriju. Kas veicina darba kvalitātes celšanu? Augsta strādnieku kvalifikācija, darba organizācija. Un vēl, labi materiāli un mašīnas, vai pa brīdi padomājusi teica. Ja netiksi trolejbusā, nokavēsi darbu, būsi nikna, vai darbs labi veiksies?
Nē, kādu drānu izlieto mitrai gludināšanai? Nebalinātu linu. Kādēļ? Baiba klusēja. Nu, padomā. Tādēļ, ka tā ir izturīga. Pret ko izturīga? Nu, vispār ilgi valkājas. Gludinot jau nevalkā. Izturīga pret augstu temperatūru. Pareizi. Beigas, pagalam, Baiba ārā iznākusi, bezmaz vai raudāja. Es nezināju tik vienkāršu lietu. Svetlanas kleitai bija apvilktas podziņas. Kādu spogu veidus tu zini? Nu, ar kājiņu un bez. Un vēl, nezinu, kādas spogas tavai kleitai? Apvilktas, vēl varbūt cilpotas, sietas, no dzījas. Mēs tādas nelietojam, meistara Liepa aizbildināja audzēkni. Vai tu pati šo cepuri adīji? Nē, nopirku, Svetlana nosarkusi atzinās. Var iet. Paldies, Svetlana teciņus metās ārā pa durvīm. Ļoti laba meitene, centīga, tikai ar mācībām neveicas, grūta galva. Laba sportiste, direktore piemitināja. Arī praksē čakli strādā, žēl, kā aiziet uz laukiem. Laukos tāpat vajag labu šuvēju, meistari Liepa noteica. Vecā, tik pazīstamā zāle, ar šķībi uzglesnotiem vecrīgas jumtiem, skatuves malā, kliņģerīšu ziediem izrotātu aizkaru, prezidijā direktore, meistari, skolotāji, godaviesi, aktieri. Stāvgrūdām pilnajā telpā un uz kāpnēm piederīgie un draugi. Mūzikai un aplausiem skanot, absolventi iesoļoja zālē un ieņēma vietas. Šodien mūsu skolā lieli svētki, gandrīz 100 audzēkņu saņems diplomus par vidusskolas beigšanu un drēmnieka aroda apgūšanu. 3 gadi ir īss laika posms, bet kā jūs tajā esat mainījušies? Pie mums atnāca nedroši zēni un meitenes, kuri neprata pat taisni vīli nošūt. Tagad skolu atstāj droši, pašapzinīgi jaunieši, kas prot savu darbu. Bez aroda, kas dos jums dienišķo maizi, esam jūs mācījuši mīlēt visu skaisto – dabu, ziedus, grāmatas. Pats galvenais – nekad neapmierinieties ar sasniegto. Palikšana uz vietas ir lēna lejupslīde. Absolventus uzrunāja direktore. No otrās grupas pirmā diplomu saņēma Dace. Dace Ērgle skolu beidz ar teicamnieces diplomu, un viņa ir tiesības turpināt mācības augstskolā, nestrādājot obligātos 3 gadus. Meistere Liepa pasniedz Dacei sarkano neļķi, audzinātāja Jurjāne grāmatu. Baiba Baltiņa. Visiem atnākuši draugi, piederīgie, vienīgi viņai ne. Pēkšņi Baiba pamanīja mīļu pazīstamu seju, kas viņai uzsmaidīja. Daumanta māte, tik līdzīga dēlam, tikai vecāka. Diplomi saņemti, svinīgās runas izrunātas, ziedi un piemiņas veltes meistariem un skolotājiem pasniegti. Absolventi un apsveicēji sajuka vienā murskulī. Svetlana mazliet skumīgi grozīja pirkstos vienīgo meistares doto sarkano neļķi. Viņai nebija neviena, kas apsveic. Sveta, Svetlana, pēkšņi atskanēja dopšs bass. No zāles aizmugures tieši cauri pašai ļaužu biežņai šurp lauzās Mārčs. Apsveicu Bērzainis kolhoza un savā vārdā. Mārčs ielika Svetlanai rokās zilganu rožu klēpi. Meitenes acīs vispirms pavīdēja neticība, tad izbrīns un visbeidzot spēš prieks. Kad braukt pakaļ? Pirmajā brīdī viņa nejaudāja izteikt ne vārda, tikai paraustīja plecus. Kādas burvīgas rozes, nevienai tādu nav, kur tu izrāvi tik kolosālu puisi? Elita un Nina nenoturējās, kad Svetlana apsēdās draudzenēm blakus. Vai tu viņu uzlūdzi vakarā uz dejām? Svetlana pakratīja galvu. Aptaurētā būtu mums par 3 vismaz viens stabils kavalieris. Kādēļ gan neuzaicināt, Svetlana prātoja, Dēzija toreiz vasarā par Mārču samuldēja visādas muļķības. Patiesībā viņš ir gluži lādzīgs puisis. Dēzijas mamma arī tā saka. Un lai nu kurš, bet viņa jau nu gan neies melot.
pazīst Māču no bērnu dienām, draudzējas ar viņa māti. Damans Gaišpelēkā uzvalkā stāvēja starp Tomu un Leonu. Šo ziemā šūto uzvalku viņam ar speciālu lēmumu ieskaitīja par diplomdarbu. Slimā roka kļuvusi jūtami kustīgāka, tomēr neļāva vēl strādāt tik veicīgi, kā Daumans mēdza to darīt. Ar šo mašīnu vēl nekas, gāja tīri veikli, bet tur, kur nācās strādāt ar rokām, neveiklie pirksti nespēja saturēt smalko adatu. Toms mierīgs un izturēts kā vienmēr, ne ar vaibstu neizrādīja, ka priecājas par skolas beigšanu. Viss ritēja uz priekšu, kā bija ieplānots. Leons burzīja pirkstos apliecību par profesijas apgūšanu un izskatījās pavisam sašļucis. Cik kolosāli, ka viss beidzot pavērsies uz labo pusi, Daumans domāja. Tagad viņš sēd kopā ar biedriem, ar baibu un rokā ir skolas beigšanas diploms. Priekšā darbs, ko pats izvēlējies, bet varēja būt citādi. Smilšu kopiņa kapos vai kroplis vienrocis. Viņam paveicās ar ārstu, kas uzdrošinājās riskēt. Tāda bija šī diena. Smaidi mījās ar asrām, prieks ar nožēlu. Mārču, varbūt tu atnāksi arī uz atvadu balli? Jūrmalu ciema restorānā, Svetlana ieminējās. Kāda runa? Protams, būšu, ja iepriekš aizrunāju visas dejas. Mums arī gribas padejot, Elita iejaucās sarunā un šķelmīgi pasmaidīja. Vienīgi ar Svetlanas atļauju, viņas dēļ es speciāli izbrīvēju šo dienu, mašīna arī līdzi, varu aizraut. Un mūs arī? Elita un Nina neatkāpās no Svetlanas nesoli. Un jūs arī, protams. Čau, Pēter, tu arī šeit? Kā lai atstāji savu dāmu tādā nozīmīgā dienā bez kavaliera? Apsveicu, vēlu laimes. Ar skolas beigšanu? Nav par ko. Neizliecies, es visu zinu. Dace pateica, kad jūs ar baibu sarakstīsieties. Septembra sākumā Kristīna Liepa ar saimnieces aci rūpīgi pārskatīja svētku galdu. Tas bija klāts dineju zālē, lai restorāna viesi netraucētu svinības. Ziedi vāzēs, sniegbalts galdauts, viss kods godam, meistere bija apmierināta. Lai slava tai, tai mūsu meisterī. Viņa izdzirdēja draudzīgu kori. Rožainas, zaļganas, zilas, dzeltenas, garās kleitas, mirdzošas acis, smiekli. Tās taču viņējās. Nu, meitenes, tas gan ir pārsteigums. Kristīnes Liepas seja savilkās priecīgās krunciņās. Pa kuru laiku jūs to paguvāt? Baiba pirmā piekāpja pie meistaris, iztaisīja zemu reveransu kā karalienes priekšā un pasniedza baltu neļķu pušķi. Paldies par visu, ko jūs mums iemācījāt. Jūs mums vienmēr būsiet paraugs. Paldies par stingrību un prasīgumu, par mīlestību, par labestību. Viņas pēdējais izlaidums. Vairāk nebūs. To Liepa zināja skaidri. Arī viņai šīs bija atvadas, ne tikai no grupas, bet arī no skolas. Bet viņa nekā neteica. Noslaucīja aizkustinājuma asaras un aicināja visus pie galda. Dace un Baiba stāvēja uz restorāna jumtu terases. Aiz priežu galotnēm, kā milzīga perlamutra bļoda, laistījās jūra, nekustējās ne zariņš, mūzika bija apklususi. No lejas atskanēja sienāžu čīgāšana, tālumā iedziedājās gailis. Trudenī iesi uz politehnisko? Nezinu, gribētos mazlietiņ atvilkt telpu, padzīvot tāpat. Pēteris gan vārdo, lai ejot, citādi visas skolas gudrības nākšoties kalt atkal no jauna. Un tu? Mēs ar Daumantu gadiņu vai pāris pastrādāsim, labāk apgūsim ārodu, tad jau manīs. Reaktīvā lidmašīna griezīgi kaugdama, kā bulta pāršķēla debesis. Re, kur viņas nolīdušas, un mēs meklējam pa malu malām, pat uz jūru bijām aizskrējuši. Daumants aplika roku baibai ap pleciem. Ejam dejot, muzikanti atpūtušies. Labāk te pat uz vietas, te vēsāks. Svetlana dejoja ar Mārču. Šī ir laimīgākā diena manā mūžā. Skola pabeigta,
un tik skaistas un smaržīgas rozes es vēl nekad neesmu saņēmusi. Speciāli tev. Zini ko? Braucam uz mājām. Tūlīt? Jā, ar rīta gaismu būsim galā. Bet kur es palikšu? Man ir tava jaunā dzīvokļa atslēgas. Parādi! Mārčs izvilka no bikšu kabatas riņķīti, kurā karājās trīs spīdīgas atslēgas. Bet man kopmītnē mantas, Svetlana vēl šaubījās, aizlaidīsim kādu vakaru pakaļ. Svetlana brīdi pētīja Mārča seju, vai tik viņā neslēpjas kāds nelāks nodoms, bet puisis raudzījās nopietni un godīgi, braucam, kas izlēmts, izlēmts. Balle turpinājās, neviens pat nepamanīja Svetlanas aizbraukšanu. Tūlīt laiks saule, skrējam apsveikt. No restorāna ārā, augšā pa lēzeno kāpu, smelpapēžu kurpītes pilnas ar smiltīm, meisterei Kristīnei pie vienas rokas Dace, pie otras Elita. Pagaidiet, meitenes, elpurauj ciet! Ātrāk, meisterīt, ka nenokavējam pašu pirmo staru! Runā, ka tas tāpat kā pēdējais, esot zaļā krāsā. Kurpes nost, zeķes nost, vēsais ūdens glaužas ap sakarsušajām pēdām. Cik labi! Pirmie stari izlauzās cauri mākonim, kas bija nogūlies pie afāršņa tieši saulē priekšā. Meitenes, kur baiba? Re, kur viņi tālu priekšā? Paskat kādi, grib no mums aizlaisties! Skrējam, meitenes, kura pirmā viņus panāks. Nevajag, Jurāti Jurjānis atvēra Elitu aiz rokas, viņiem pašiem savs ceļš šejams.